Burvis un viņa māceklis, pasaku lasa Gvido Linga. Kāds 15 gada vecs ķēniņa dēls pa mežu skriedams bija apmaldījies. Viņš tā staigāja pa mežu kādas divas dienas un būtu vēl ilgāk maldījies, kad nesatiktos ar kādu kungu, kas tam prasīja, vai proti rakstīt un lasīt. Puika tam atteica, protu gan. Kungs vairāk ar to nerunāja, bet gāja projām. Puika pārdomājis pie sevis, kādēļ tas prasīs, vai tu proti rakstīt un lasīt, steidzās ar riņķi kungam priekšā un to riktīgi arī trāpīja. Kungs tam atkal prasa, vai māki rakstīt un lasīt. Puika atbildēja, nē, kungs, es nemāku ne lasīt, ne rakstīt. Kungs runāja tālāku, nu labi, vai negribi nākt pie manis par kalpu? Es tevi došu labi lielu lonu. Zēns atteica, kāpēc ne? Es jau meklēju saimnieku. Nu, tad nāc man līdzi, kungs atteica. Šis paņēma tam aiz rokas, un tie abi acumirklī atradās pie kādas staltas pils ar dzelzu vārtiem. Kungs nelika ne rokas pie durvīm, bet tikai uzsauca. Atveries! Duris tūliņ skrēja skanēdamas vaļā. Viņi nu iegāja pilī, un kungs tam rādīja lielu skapi pilnu ar grāmatām un sacīja – Šās grāmatas tev katru dienu jānopucē un pēc numuriem atkal jāsaliek atpakaļ skapī. Tas ir viss tavs darbs, un cits nekas tev nebūs vairāk jādara. Puika bija gauži priecīgs par tik maz darba un tik lielu lonu. Viņš nevien grāmatas glīti un smuki nopucēja un pēc kārtas salika, bet arī paskatījās, kas tur iekšā un palasījās. Pirmajā grāmatā viņš uzgāja rakstus par burvju skunsti, kur bija lasāms, kā kustoņi var pārvērsties par cilvēkiem. Tas no arī šos vārdus izmācījās no galvas. Otrā grāmatā atrada skunsti, kā var palikt par zirgu. Šos vārdus viņš arī izmācījās no galvas. Viņš tā ar laiku visas grāmatas izgāja cauri un izmācījās palikt, par ko vien tik gribēja. Nu, puika arī nomanīja, ka viņa kungs cits nekas nav, kā tikai pats velns. Kad viņš visas grāmatas bija izmācījies un izprovējis, tad kādu dienu lonu saņēmis devās ceļā uz to pusi, kur tēva pils, kaut gan nezinādams, kur tā ir. Vēls jau sen bija pamanījis, ka zēns prot lasīt, jo tas bija noskaties, kā tas dažreiz pārvērtās gan par šo, gan par to. Kad nu puika nezinot bija aizgājis, tad viņš tam dzinās pakaļ. Puika, vēl ieraudzīdams, palika par ērzeli un skrēja cik ātri vien varēdams. Tas nemaz nemanīja, ka vēls tam pieskrēja, uzsēdās mugurā un sacīja, tagad es tevi apkaušu, kāpēc tu beidzi no manis? Vai tu domāji, ka es nezinu, ka tu proti lasīt un rakstīt, un esi mani piemānījis? Puika gan lūdzās vēlu, bet nevarēja to pielūgt. Vēls viņu veda pie kāda kalēja un sacīja uz šo, apkau man šo zirgu, bet ar podu smagiem pakaviem. Kalējs gan to negribēja darīt, bet kad kungs tam uzmācās, tad arī viņš sāka kaut pakaus. Kamēr vēls ar kalējs mēdē strīdējās, tamēr viens no zeļiem izgāja ārā un palaida zirgu vaļā, jo viņam bija žēl tā zirga, pārdomājot, ka nabaga lops ar tik smagiem pakaviem drīz nobeigsies. Zirgs vaļā ticis, skrēja projām, ko vien jaudāja. Vēls vēl labu brīdi apkavējās smēdē, kādēļ puikam labi izdevās paskrieties. Kad nu kalējs bija uztaisījis pakavu un gāja ārā provēt, tad pie durvīm paskatījies teica kungam, ka zirga vairs neesot. Vēls to dzirdēdams tā saskaitās, ka ārā skriedams izrāva duru stenderi un aiznesa lielu gabalu projām. Puika vēlu pa gabalu redzēdams palika par zaķi un nuskrēja, ko jaudāja. Vēls pārvērtās par kurtu un laida tam no pakaļas un nāca tam arvien tuvāki. Puika, nekur vairs nevarēdams sprukt, palika par putnu un laidās pa gaisu. Vēls atkal par ērgli un devās tam no pakaļas. Pēdīgi, kad vēls vairs nebija 100 soļu attālumā, tad puika pārvērtās par gredzenu un iekrita kādas princeses kurvīti, ko tā pa lauku sierēdama nevsa uz rokas. Princese, nogājusi mājā, atrada kurvītī zelta gredzenu un uzmauca to pirkstā. Pa nakti gredzens novilkās no pirksta un palika par cilvēku. Kad princese uzmodās, tad šis atkal uzspraudās pirkstā. Reizu tam bija vīlies, jo šis bija domājis, ka princese aizmigusi, bet tā bija nomodā. Viņa dzirdēdama pa istabu staigājam sāka kliegt.
Puika drīz bija atkal pirkstā un klusināja to, lai šī nekliedzot. Tā arī nomierinājās un drošāka palikusi, sāka prasīt, kas šis tāds esot? Puika atbildēja, es esmu tas gredzens, ko tu atradi savā kurvītī. Viņš te arī izstāstīja, ka šis esot kāda ķēniņa dēls, ja princis. Kā tad ar vēlu saticies, ko viņš darīs un kā tad no vēla izbeidzis? Princese gan vairs nekliedza, bet no lielas pārbīšanās saslima un izlikās, ka uzmīršanu. Pēdīgi vēls nāca par dakteri un apņēmās to izārstēt, paģērēdams par maksu tikai to gredzenu, kas te pirkstā. Ķēniņš neko nezinādams, tam to apsolīja, lai tik izārstētu viņa meitu. Naktī princese puikam visu izstāstīja un vaimanādama izsaucās, ko nu lai darot. Puika atbildēja, šis dakteris ir vēls, bet kad tev gredzens ir jādod viņam, tad jādod. Bet tu dod šo viņam tā, ka tas nokrīt zemē, pati stāvi gluži uz vietas un nepakusties nemaz, gan tad būs labi. Princese, tad arī, gredzenu vēlam dodama, izmeta zemē, tas atradās istabas vidū un palika par lielu auzu gubu. Vēls, to ieraudzījis, palika par tīteru un sāka ēst auzas, cik spēdams, bet auzās cits nekas nebija kā puikas drēbes. Puika redzēdams vēlu par tīteru pjauzām, palika par suni un nokoda vēlu. Tagad viņa niknēs ienaidnieks bija beidzies, tas nu palika par cilvēku, rādījās pašam ķēniņam un tam izstāstīja, kas viņš tiešām esot. Puikas tēvs lielās žēlabās par viņu jau sen bija mīris, tagad viņam vajadzēja tikt par ķēniņu. Tagadējais ķēniņš deva šim savu meitu par sievu. Viņš ar savām skunstēm un gudrībām pārspēja visus savus ienaidniekus un sakrājās sev daudz mantas un bagātības.